Re, viss ēters ir te! Latvijas ārstu biedrība šodien no pulksteni 10. līdz 12. rīkos ekspertu diskusiju par pacientu un veselības aprūpes profesionāļu savstarpēju attiecību regulējuma pilnveidošanu. Jā, un par tematu šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas ārstu biedrības valdes loceklis Viesturs Boka. Labrīt! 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 Sveiciens jums jaunajā gadā! Jā, jums arī laimīgi. Paldies. Ja mēs runājam par tematu, kā jūs raksturotu pašreizējo ārstu un pacientu regulējumu, kas visvairāk tad pietrūks? Likumu un noteikumu vai pacientiem un ārstiem zināšanas un nu, izpratnes par to, kas ir labi, kas ne, kā vajag un kā nevajag? Nu, patiesībā sakot, likumu, noteikumu mums ir diezgan daudz. Nu, pašā sākumā es gribētu uzsvērt, ka veselības aprūpe, medicīna un ārstniecība ietilpst reglamentētajā sfērā, kura tā īsti bez likumiem un normām iztikt nevar. Un otrs puses tā duālā situācija veidojas, ka normatīvi akti un arī ārstniecības likums nosaka, ka ārsts savā profesionālajā darbībā ir brīvs, tā kā pacienta ārstniecībā viņš izvēlas labākos līdzekļus. Nu, un treškārt, ko jau profesors Stradiņš savā laikā ir teicis, ka medicīna un ārstniecība ir arī māksla. Nu, lūk, tā, kā šie trīs komponenti saiet kopā, kā mēs ievērojam šos normatīvus, cik katrs jūtās liels mākslinieks un cik viņš ir pēc būtības mākslinieks, jo mēs jau arī zinām, ka ne katrs, teiksim, kas uzstājas, mūs sajūsmina. Tā kā es domāju, ka pamatā ir iecietības trūkums šodien varbūt sabiedrībā, zinām, sašķeltība, kas izpaužas visās profesijās, taiskait arī ārstniecībā. Un, ja mēs mazliet ievērotu vairāk to, kas šos te ētiskos principus, varbūt arī izglītību jāmāca vairāk, ir gan tie, kas veselības pratību mācīsies turpmāk, gan arī ārsti izglītības programmās. Bet uz doto brīdi, es domāju, nekas netraucē, mums normatīvo aktu gūzma ir pietiekami liela. Vairāk izpratnes un cilvēcības no visām iesaistītajām pusēm noteikti visiem mums nāktu tikai par labu. Bet nu, pēdējā laikā, ik pa laikam, mēs diezgan skaļi dzirdam jautājumus par medicīnas ārstniecības personu, piemēram, certifikātu anulēšanu. Nu, tajā brīdī, kad ir ziņas par ārstniecības personām, kas ir līdzdarbojušās, lai cilvēki saņemtu viltotas vakcinācijas certifikātus. Vai arī te viens no tiem pēdējā laika skaļākajiem skandāliem ir par imunologu Nikiforenko, par šiem te apsūdzībām, kas nāk no virknes sievietēm, par pārdarījumiem, ko viņas ir piedzīvojušas savulaik apmeklējot šo ārstu. Nu, jums ir taisnība. Nelabvēlīgi notikumi ārstniecībā notiek, viņa notiek visā pasaulē, un tas ir pietiekami karsts temats jau vairāku gadu garumā, kā mums pirmkārt šķirot, kas ir nelabvēlīgs notikums, kas ir kļūda, kas ir pārkāpums, jo medicīniskās kļūdas, diemžēl, reizēm bioloģisku iemeslu dēļ nemaz nav novēršams. Savukārt, ja mēs runājam par pārkāpumiem, tad jautājums, vai mēs, protam, viņus atpazīt, vai mēs, protam, viņus pietiekami korekti izanalizēt, jo galvenais, analizējot jebkuru pārkāpumu, lai nonākt līdz sodam, ir divi principi. Pirmais ir ātra vainīgā atrašana un sodīšana, jo sabiedrībā liekas, ka tas ir taisnīgi, kad galvenais ir saņemt sodu. Otrs ir šī taisnīguma kultūra, ka pēc iespējas mums jādod ir iespēja šo notikumu analizēt vispusīgi, lai tāda nākotnē neatkārtotos. Un tas arī ir galvenais, varbūt šīs konferences mērķis, parādīt atšķirības starp dažādiem notikumiem un arī šīs skaitliskās proporcijas, cik tad īsti mums ir šo te negatīvo plankumu vai darvas pilienu, un cik saldi ir šī medesmūta. Bet cikai, lūdzu, es tomēr vēl gribu paturpināt ar vienu jautājumu, vai šis imunologa gadījums pašā ārstu biedrībā ir izdiskutēts, izrunāts? Jā, nu, jautājums ir pietiekami skaļš, un tam ir pievērsta šim vienam notikumam ļoti liela sabiedrības uzmanība, un tas ir labi, jo tas rosina diskusiju. Ārstu biedrības valde, viņi ir skatījusi pirms 12 gadiem arī Latvijas ārstu biedrības ētikas komisija, ir pieņemti lēmumi, lēmumus ir pieņēmušas arī tiesību sargājušās institūcijas, un ētikas komisija izskata jebkuru jautājumu,
Un tas ir viens no principiem, ka jebkurš jautājums, kurš parādās šajā sakarībā ārstu un pacientu sastarpējās attiecības, ir jāizskata ļoti rūpīgi, ļoti skrupulozi, lai mēs nonāktu pie secinājuma. Uz doto brīdi situācija ir tāda, ka, ja mēs jūs uzdevāt jautājumu par sertifikāta anulēšanu, nu, sertifikāta anulēšana, patiesībā sakot, ir pats smagākais posms, un daudz valstu pētnieki uzskata, ka 10 līdz 12 gadu ļoti dārgā veselības aprūpes speciālista sagatavošana arī varētu būt arguments, lai šis nebūtu pirmais lēmums, ar kuru šo teiksim, ārstu noņem no trases. Vajadzētu izpētīt, vai nav arī kādi citi soda mēri, kas būtu teiksim, samērojumi ar to. Bet ētikas komisija ir iesniegusi arī priekšlikumu, un uz to mēs virzamies, lai, jo sertifikācija nosaka ministra kabineta noteikumu un ministra kabinets kontrolē šo procesu. Uz doto brīdi bez ētikas pārkāpumu kompleks arī vēl citiem profesionāliem pārkāpumiem. Mēs esam analizējuši un pārdomājuši, ka smagi ētiski pārkāpumi varētu būt par pamatu, lai teiksim, izskatītu jautājumu par šī piedošanu. Speciālistu profesionālo kompetenci. Jā, tad šajā eksperta diskusijā varēs sekot līdz arī LSM.lv. Par citu tematu runājot, nākamdēļ notiks Latvijas ārstu biedrības pilnsapulce, un pandēmijas laikā biedrības vadības darbam tikus veltīta biedru kritika. Nesaskaņa rezultātā pēdējā laikā no biedrības valdes izstājušies vairāk tās locekļi, tostarp onkologs Jānis Eglītis, anesteziologs, reanimatologs Roberts Furmans, arī rezidents nefroloģijā Kārlis Rācenis. Sakiet lūdzu, kā jūs vērtējat Latvijas ārstu biedrības vadības darbu? Nu, Latvijas ārstu biedrībā ir konkrēti uzdevumi. Tā ir biedrība, tā ir nevalstiska organizācija, nevaldības organizācija, kura ir savi resursi, kas nav pārāk lieli, un kura var uzņemties un atbildēt par to, kas tiešām ir šīs biedrības kompetence un kam pietiek resursu. Es domāju, ka ārstu biedrība savas pamat funkcijas pilda. Par to mēs runāsim pēc dažām dienām 13. Janvārī. Gadskārtajā konferencē, kurā arī biedri varēs vērtēt, kāds šis darbs ir bijis. Nu, viedokļa atšķirības, protams, ir, un te ir jautājums arī, cik liels atbalsts ir katra atšķirīgā viedokļa paudējuma, kāds ir viņa skaļums, jo mūsu demokrātiskā un taiskaita arī parlamentārā pieredze liecina, ka skaļums vien nav arguments, lai vairākums tam piekristu. Bet izteiktā kritika, protams, atsevišķos gadījumos ir pamatota, tā ir pārunāta, es domāju, ņemta vērā, un ārstu biedrība jau savu darbu turpina. Un es domāju, ka ārsti, jā, un, protams, ļoti vērā jāņem arī atšķirības starp ārstu, teiksim, dažādām personības izpausmēm. Jaunības radikālais maksimālisms nevienmēr iet pilnā kopsolī ar profesionālu un ar pieredzi balstītu konservatīvismu, jo ārstu biedrība apvieno ļoti dažādas ārsts. Un galvenais, kas mums ir jāmācās, varbūt dažkārt ierobežot savas ambīcijas un neiecietība pret citiem viedokļiem, jo ārstu biedrības karogā ir sauklis genus una sumus, tas nozīmē, esam viena cilts. Un kā jau arī Marks Tvens skaisti ir pateicis, ka amata brāļiem neklājas vienam otru noliekt. Mums ir jāpatē, bet pamata pienākums mums ir atrast vislabāko kompromisu risinājumu, kas konkrētajā situācijā ir derīgs. Skaļa durvju aizciršana es neuzskatu par labāko risinājumu.